Ćao svim, šedem na kanalą Arians Video, un kā jūs pēc nosaukuma redzat, es šodien jums parādīšu, ko es esmu nopirkusi Nīderlandē. Uzreiz varu arī pateikt, ka šis būs vairāk tāds meitenīgais video, jo šeit es vairāk parādīšu tādas meitenīgās lietas kā sejas masku, kosmētiku un tādas lietas, tāpēc tagad puišiem, es domāju, nebūs tik interesanti. Kā arī pirms es sāku šo video, es vēlos jums pastāstīt par iespēju laimēt foršas balvas. Un līdz 20. augustam manā Instagram profilā notiek giveaway, jeb konkurss, kurā var piedalīties ik viens, kurš vēlās. Un lūk, man šeit te ir maisiņš. Es šobrīd neesmu nopirkusi vēl dāvanu maisiņu, bet man ir vienkārši parasts balts maisiņš, kurā ir daudz dažādas dāvaniņas iekšā. Kosmētikas noņemšanas salvetes, krūze ar salmiņu, končas saldākajai dzīvei, ir veseli 9 skaisti magnētiņi un sejas maska, kā arī šādi te stiki, kur aizmugurē ir emoji, kurus var izmantot ballītēs un taisot arī ļoti foršas bildes, līdz kur iekšā ir divas pildspalvas, divi zīmuri, lineāls un arī dzēžgumija un asināmais. Sīkāka informācija par to, kā piedalīties šajā giveaway'ā, tu vari meklēt manā Instagram kontā, kas ir @kristīna_tv un tad tāda apakšsvītiņa. Domāju, kaut kur uz ekrāna arī parādīsies. Protams, arī visiem novēlu veiksmi piedaloties šajā giveaway, un tad jau sāksim šo video. Tātad pirmā lieta, kas man ļoti, ļoti pārsteidz veikalos, ir šīs tasējas kosmētikas noņemšanas salvetes. Šīs te ir refreshing un šīs te ir sensitive. Šeit iekšā ir 25 kā salvetes. Un tas, kas man pārsteidz, ir tas, ka viņas maksā 49 centus. Un es nolēmu sākumā izmēģināt un es sākumā nopirku šo te iepakojumu. Un viņām tās tikā atverams un tad iekšā vēl priekšā bija, es parādīšu no otras, priekšā bija šāda te vēl papildus uzlīmīta, kuru var noplēst nost, un tikai tad būs tās salvetes. Jā, viņas maksā 50 centi, kas man likās ļoti, ļoti lēti, jo vispār šeit, Nīderlandē, ir ļoti, ļoti daudz lētu lietu, un viņas arī ļoti, ļoti foršas. Jo es atvērusi šo te iepakojumu, viņas vismaz šīs smaržo līdzīgi kā Latvijā nopērkamās vienkārši kaut kāda tāda neitrāla smaržiņa. Šī te sensitive un šajā te nav pievienotas smaržas, smaržvielas tā precīzāk. Nākamā lieta, ar ko es vēlos padalīties, ir šīs te sejas maskas. Lūk, viņas arī tu plānā. Un šīs te katra maksā 99 centus. Viņas ir nedaudz dārgākas nekā citas maskas, kas man šeit ir. Taču šīs man piesaistīja tieši ar nosaukumu un ar izskatu, jo šī te ir Glitter Glow un šī te ir Big Fun Bubblegum un šī ir Peel Off maska. Es vēl neesmu mēģinājusi, taču es nezinu, man jau pēc izskata liekas ļoti, ļoti interesanti. Un arī cena 99 centi un šo te var tā kā pārplēst uz pusītēm un tur tā kā viņas ir divas. Tā kā var izmantot tu un tā draudzene vai tu un tavs draugs. Ir vēl dažādas man šie citas šādas maskas, vismaz es esmu redzējusi, nemaldos vēl zaļā un sarkanā krāsā, tāpēc es plānoju arī tādas iegādāties, ja es vēl kaut kur redzēšu. Tad nākamā maska, kas man arī interesē, ir šī te krēmveidīgā maska, kura vienkārši nāk šādā te iepakojumā, līdzīgi kā H&M nopērkamās maskas. Viena ir ar gurķi un otra ir ar, es nezinu, kas tas tāds ir, bet Shea Butter, laikam tā to izrunāju, es ļoti ceru. Šis iepakojums maksāja 79 centi, tad tur iekšā ir divas šīs te maskas. Un man šķita diezgan interesanti arī tādu izmēģināt, un arī ļoti patika iepakojums, jo viņš tāds gaišs, un man šķiet diezgan vienkāršs. Tad viens no pirmajām maskām, kuras es vispār nopirku šeit Nīderlandē, bija šīs te. Viņas abas ir vienādas, un šī te ir auduma maska, kurai vienkārši ir tāds dizains, cik es tā sapratu, un šī te ir vienkārši barojoša maska, kas arī tikā atjauno ādu. Un man šī maska tieši ieinteresē tādēļ, ka viņai ir šis tad dizains virsū, un viņām bija arī pieejami citi dizaini, es teikt neatceros kādi, bet viņas visas pēc būtības ir vienādas, tā kā tā iedarbība ir pilnīgi vienāda, bet atšķirās šis tad dizains,
Un viens šāds iepakojums maksāja 67 centi, kas ir, man šķiet, ļoti, ļoti lēti. Un man šķiet, vienkārši varētu sapirkties uz Latviju, vienkārši veselu kaudzi ar maskām, tā lai man pietiek vienkārši entajiem gadiem. Jo šeit tiešām maskas ir ļoti lētas, un viņām ir dažādi tie lietošanas veidi, un viņas šeit ir diezgan interesantas, un man šķiet arī cenas ziņā ļoti, ļoti izdevīgas. Šeit viena no pēdējām maskām, kuras es nopirku, ir šī te ar avokado, un es nezinu, vai latviski tā ir, bet kolagēnu, es neesmu tiešām pārliecināta. Un šī te arī ir auduma maska. Viņu arī vienkārši uzliek uz 15-20 minūtēm, pēc tam noņem nost. Es izvēlējos tieši tāpēc, ka tā ir avokado. Un es nekad neesmu lietojis avokado masku, tāpēc man bija diezgan interesanti pamēģināt. Es vēl viņu neesmu tā mēģinājis, bet man bija obligāti viņu jānopērk, lai es viņu varu izmēģināt, protams. Un šīs arī bija 67 centi, vai arī 68. Un tad pēdējā sejas maska šodien ir šī te. Burbuļu maska. Šeit iekšā ir trīs šeit iepakojumiņi. Vispār varēsim atvērt vaļā arī. Un iekšā ir trīs šādi te iepakojumiņi. Es tā saprotu, ka tur vienkārši viņu ir jāuzliek uz sejas. Šī ir jātur 5-10 minūtes. Un viņa attīra ādu. Jā, man likās interesanti to mēģināt. Tāpēc ir tā tomēr burbuļu maska, un es arī esmu lietojusi, protams, iepriekš tādas, bet es esmu lietojusi tā kā ar audumu apakšiņu, tāpēc man bija ļoti interesanti, kā būs šoreiz. Un šis te iepakojumi viņš maksāja 99 centus, kas ir ļoti, ļoti lēti, jo šeit ir trīs tā kā iepakojumi iekšā, tātad trīs reizēm, sanāk katru reizi 33 centi, kas ir ļoti lēti. Tad vēl viena lieta, ar ko es vienkārši lepojos, ir šīs te matu sprādzītes. Un es viņas pavisam nejauši ieraudzīju, šeit iekšā 42 tas sprādzītes, un es viņas nopirku par 49 centiem, kas man liekas vienkārši absolūti lēti. Es vienkārši viņas ieraudzīju un sapratu, ka man viņas, protams, ka vajag, jo man šķiet, ka Latvijā ir dārgākas, vismaz cik es esmu redzējusi. Un tad divas pēdējās lietas ir no kosmētikas nodaļas. Vienā no maniem video to jau jūs redzējāt, bet es šodien vēlos nedaudz tā teikt vairāk ieskatīties. Un, piemēram, šī ir highlighter palete, un šeit ir 6 toņi, šeit arī var redzēt toņu nosaukumus. Taču šī palete izmaksāja 2,49 €, tātad tas ir ļoti, ļoti, ļoti lēti. Un šodien man arī ir šis te highlighters, es nezinu, varbūt jūs redzat, varbūt jūs neredzat tajā gaismā, man tiešām nav mazākās nojausmas, bet man tā patīk. Lūk, šeit ir daži tonīšas pirkstiem. Man ļoti negribējās smērēt uz ādas, kad es zinu, ka vajadzētu varbūt. Labi, es to uzsmērēšu. Lūk, ir šie toņi. Viņi vairāk šī gaismā izskatās pēc acu ārām, bet ticiet man, dzīvē viņi ir vienkārši burvīgi. Un tad jau mēs esam nonākuši pie pēdējās lietas, ko esmu šodien rādīšu. Un tā ir šāda te... acvēnu palete. Man vienkārši pēkšņi no galvas izkrita ārā vārds acvēnu palete. Un šeit iekšā ir 12 krāsas toņi. Es nezinu, kā šo pat nosaukt. Drīzāk es teicu krāsas, tāpēc, ka tie tev toņi. Un lūk šādi te burvīgi. Ir tādi matāti un ir arī, protams, spīdīgie. Man šķiet, viņi vienkārši absolūti burvīgi. Šodien man arī uz acīm ir viens no brūnajiem. Es tiešām šaubos, ka šajā apgaismojumā vispār var kaut ko redzēt. Taču jā, arī šo paletu es nopirku par 2,99 €, rupju runājot 3 €. Un kvalitāte ir ļoti laba. Salīdzinoši laba, protams. Savā dzīvē esmu redzējusi arī labākas paletes, taču... Un tiešām par tādu cenu es arī neprasītu neko vairāk, un es viņu pirku vairāk tā izmēģinājumu pēc, un beigās saprotu, ka tas ir tiešām tā vērts. Šitai klāt arī nāca vienkārši šāda ota. Te ir aplikātors, šeit ir tāda, es nezinu, bet kā viņa nosaudīja, šāda dīvainā kotiņa. Es ar viņu īpaši tā neizmantoju, jo es nezinu, es īsti nemāk lietot tā kā aplikātori, man vairāk dar citas otiņas. Un jā, paldies, ka skatījies šo video.
Es ceru, ka tev patika, un ja patika, noteikti neaizmirsti nospiest laiku, kā arī abonēt manu kanālu. Droši var pievienot mani manā Snapchat, es domāju, es kaut kur maliņā nolikšu niknēmu, kā arī vari piesakot mani Instagramā. Un tad jau līdz nākamajā reizē. Atā!